Trūpas ir ļoti dažādas, to materiālu dažādu un arī izmēri dažādi. No pavisam mazām līdz pavisam lielām. Mums, Vidzemes augstskolas studentiem, Dacei un Jurim, ir radusies inovatīva biznesa ideja. Proti, izveidot konstrukciju no liela izmēra trubām un savienot tās vairāk stāvu trīs dimensiju labirintā. Ideja radās ļoti vienkārši, lasot grāmatu Trīs vīri laivā, sesto nodaļu par labirintu un vēlāk mēģinot atrisināt šo spēli Rubika kubs. Mēs piedalāmies ar savu biznesa ideju konkursā firmas noslēpums un esam pārliecināti par biznesa idejas dzīvotspēju, eksportspēju un inovāciju. Tiekamies konkursā!